My niece says that. I will be speaking. You have a translation. And then Labdien, ļoti godātie mēdīji. Mūs svēro šobrīd tiešraidē, laipni lūgti virtuāli Latvijas ārlietu ministrijā. Mēs sākam kopīgo preses konferenci par godu Igaunijas ārlietu ministras Evas Marijas Līmeces darba vizītei Latvijā. Vārds Latvijas ārlietu ministram Edgaram Rinkēvičam. Labdien, godātie preses pārstāvi. Šodien man bija tikšanās ar jauno Igaunijas ārlietu ministru Evu Mariju Līmecu, kur ir ieradusies savā pirmajā vizītē Latvijā. Un es esmu ļoti gandarīts viņu arī uzņemt un apspriest veselu rindu jautājumu, kas skar gan divpusējās attiecības. Jūs varat, protams, iedomāties, ka mūsu attiecības ir perfektas, mums nav problēmu jautājumu, bet mums ir vesela rinda ideja, kā šīs attiecības vēl intensificēt un uzlabot. Un mēs ar kolēģi Igaunijas ministri apspriedām arī kopēju iespēju kopā ar Pasaules veselības organizāciju. Igaunijai jau ir ļoti labas iestrādes veidot digitālu Covid vakcinācijas pasi. Mēs par šo runāsim arī mūsu valdībā un mūsu attiecīgajās struktūrās, bet mēs esam vienas prātas, ka mums ir jāizmanto tas potenciāls, kāds ir Latvijai un Igaunijai digitālā jomā. Mums ir jāizmanto tas, ka Covid kādu laiku būs kopā ar mums un ir jāsadzīvo, un tādēļ ir svarīgi, lai brīdī, kad veidojās arvien plašāks vakcinēto personu loks, veidot arī šādu Covid vakcinācijas digitālo pasi, kas varētu ļaut vismaz tuvākā laikā tiem cilvēkiem pēc vakcinācijas, kas jau to varēs, arī atvieglot vairāk darba kontaktus, dažāda veida pārvietošanās ierobežojums mazināt. Mēs šos jautājumus apspriedīsim kopā ar atbildīgajām Latvijas struktūrām, bet kolēģis ierosinājums, un es gribētu pasvītrot, tas ir Igaunijas puses ierosinājums, es nepiesavinos laurus, manuprāt, ir ļoti labs, un mēs esam gatavi kopā strādāt. Kas attiecās uz pārējiem jautājumiem, neapšaubām, ka ir vesela rinda šogad plānotu pasākumu. Mēs arī vizītē, tiklīdz situācija to ļaus, gaidām jauno Igaunijas premjerministri, lai apspriestu veselu rindu jautājumu premjeru līmenī. Mēs arī runājām par paredzētajiem, plānotajiem dažādu līmeņu politiskajiem kontaktiem gada garumā. Bet mēs neapšaubāmi diezgan daudz uzmanības veltījām Eiropas Savienības ārlietu padomei un gatavojāmies nākamā pirmdien Briselē kopīgi diskutēt par jautājumiem, kas skar Eiropas Savienības un Krievijas attiecības, apspriedām arī neseno Eiropas Savienības augstā pārstāvja Josepa Borrella vizīti. Apspriedām arī jautājumus, kas ir būtiski, un mēs esam vienas prātas. Mēs uzskatām, ka Eiropas Savienības ārpolitikai ir jābūt vienotai, tai ir jābūt efektīvai, un Eiropas Savienības diplomātijai ir jābūt redzamai un aktīvai visos vektoros, visos virzienos, tostarp arī attiecībās ar Krieviju. Tai ir jābūt stratēģiskai un arī labi sagatavotai. Un es domāju, ka tās diskusijas, kas mums būs 22. Februārī Briselē, būs labas, liederīgas un faktiski Eva noteikti varēs piebilst, bet mūsu viedokļi šajos jautājumos ir ļoti, ļoti tuvi. Tāpat runājam par situāciju Baltkrievijā, par atbalstu austrumu kaimiņiem, par drošības politikas jautājumiem, attiecībām ar Lielbritāniju, un es esmu priecīgs, ka pavisam drīz Igaunijā notiks arī Baltijas valstu un Lielbritānijas ārlietu ministru sanāksme, kurā mēs, protams, runāsim par veselu rindu jautājumiem, un mēs arī gatavojamies šim pasākumam. Es šeit lieku punktu, tāpēc, ka pilnīgi noteikti ir daudz lietas, kuras arī kolēģi vēlētos jums izstāstīt, un pēc tam mēs būsim gatavi atbildēt uz jūsu jautājumiem. Liels paldies ministra kungam. Vārdu dod Igaunijas ārlietu ministrei. Lūdzu, ministra kundze.
Labdien! Liels paldies, Edgars! Es gribu pateikties savām Latvijas kolēģim par šo ļoti laipno uzņemšanu Latvijā. Es tiešām, neskatoties uz šo epidemioloģisko situāciju, ar lielu prieku ierados šodien šeit Rīgā. Igaunija un Latvija ir bijuši ļoti labi partneri. Arī starptautiskā vidē mums ir ļoti laba savstarpējā sadarbība, sadarbība starptautiskajās attiecībās, starptautiskajā jomā arī ar NATO. Un tādēļ mums ir daudz jautājumu, ko mēs tiešām varam apspriest kopā gan ar jums, gan ar NATO. Un man patīk, ka jums patīk šis te mūsu priekšlikums par pilotu projektu attiecībā uz vakcinācijas pasēm, digitālajām vakcinācijas pasēm. Mums ir jādomā, kā mēs varam pie šī te jautājuma sadarboties. Ir ļoti svarīgi, lai tiek turpināti pilotu projekti, arī reģionālie projekti, kurus ievieš mūsu un jūsu valdība. Ir jāturpina ar Rail Baltic projektu, ar elektronisko sistēmu sinhronizāciju. Mēs ar visiem šiem te sadarbības projektiem, mēs turpināsim strādāt pie šiem te sadarbības projektiem valsts līmenī, reģionālā līmenī. Tāpat mums ir jārunā par to, kā mēs varam vairāk izmantot atjaunīgo elektrību, piemēram, atkrastas elektrību vai izmantot vēja parkus. Līdz ar to paldies, un es esmu gatava atbildēt uz jautājumiem, ja tādi būs. Šo mēs tagad varam pāriet pie jautājumiem un atbildēm. Dārgie žurnālisti, lūdzu, jums ir jautājumi. Lūdzu, norādiet to tērzētavā vai arī paceliet roku. Es došu vārdu TV3 ziņu žurnālistei Ievai Vārnai. Lūdzu, Vārnas kundze. Labdien, man būs jautājums abiem ministriem attiecībā par pirmdien gaidāmo šo tikšanos Briselē. Sakiet, lūdzu, varbūt jūs varat iezīmēt, varbūt konkrētāk, kāds būs tas vēstījums, ko jūs prezentēsiet kolēģiem Briselē attiecībā par šīm sankcijām pret Krieviju. Paldies. Thank you. Paldies. Šīs sankcijas ir svarīgs jautājums. Un tātad jūs droši vien esat dzirdējuši, ka mēs gribam pret Krieviju vēst papildus sankcijas. Bet tās ir tieši tāpēc, ka Krievijas federācija ir pārkāpusi cilvēku tiesības. Un es domāju, ka tas ir ļoti svarīgs jautājums. Un jārunā par Eiropas mehānismu, par cilvēku tiesību pārkāpumu apkarošanam, un tad līdz ar to mēs varam uzlikt Krievijai šīs te sankcijas, jo nesen bija cilvēku tiesību pārkāpums, kas bija saistīts ar mierīgu demonstrāciju Krievijā. Pirmkārt, mēs uzklausīsim arī Eiropas Savienības augstā pārstāvja informāciju par vizīti Maskavā. Es domāju, ka mēs visi atceramies, cik tā bija interesanta, sirsnīga un ar dažiem pārsteiguma elementiem. Otrakārt, pilnīgi noteikti es redzu iespēju, ka būs politisks lēmums par to, ka tomēr ir nepieciešams piemērot šo tā saucamo Magnitskaja jeb Eiropas Savienības globālo cilvēktiesību sankciju instrumentu. Un man ir diezgan liela pārliecība, ka mēs panāksim pietiekam lielu progresu, ka dalība valsts vienosies par šī mehānismu piemērošanu. Vai, teiksim, tie jau būs konkrēti lēmumi, vārdi, uzvārdi, to es šobrīd atturētos progresēt, bet es zinu, ka darbs šobrīd notiek, un darbs notiek diezgan aktīvi, un es teiktu arī apmierinoši. Trešā lieta, protams, ka tā būs arī plašāka diskusija par attiecībām
ar Krieviju, kura mums tāpat ir nepieciešama, un es domāju, ka šeit ir pilnīgi skaidrs, ka mēs redzam mēģinājumus un ļoti skaidrs mēģinājumus no Krievijas puses šķelt Eiropas Savienību tās ārpolitikā. Tā nav tikai Krievija, kas to dara, ir vesela cita tā saucamā trešo valstu rinda, kas arī to dara. Tādēļ mūsu uzdevums ir tomēr stiprināt izpratni par to, ka tikai kopēja Eiropas Savienības politika var būt efektīva, diskutēt par to, kas ir tie labākie ceļi, kā to darīt, kas ir tā taktika un stratēģija, piemēram, arī attiecībās ar Krieviju. Un šeit es domāju, ka tā diskusija varētu būt visnotaļ interesanta, tā būs klātienes diskusija, un es gribētu cerēt, ka mēs pēc šīs diskusijas iznāksim ar skaidriem vēstījumiem un skaidriem lēmumiem, sākot no sankcijām un beidzot ar to, kādas tad ir tālākās darbības no Eiropas Savienības diplomātiskā dienesta un ārpolitikas veidotāja puses. Liels paldies. Nākamajam vārdu dodu Spāņu ziņu aģentūras EFE žurnālistam Jurim Kažam. Lūdzu, Kažas kungs. I'll ask my question in English. Es uzdošu savu jautājumu angliski. Kad Latvijā nesen bija Lietuvas ārlietu ministrs, tad viņš mudināja valstis piemērot šo te pieeju vienota piekritība ar domu, ka ja ir cilvēks valstī vai Igaunijā vai Lietuvā vai Latvijā, un piemēram šis te cilvēks ir cietis no cilvēktiesību pārkāpuma Baltkrievijā, tad attiecīgā valsts varētu uzsākt procesu, tiesvedības procesu. Tad kāda ir tā situācija? Ja cilvēki meklē, piemēram, aizsardzību no Krievijas Igaunijā? Paldies par jūsu jautājumu. Igaunija uzskatā, ka šī situācija Baltkrievijā bija ļoti neveiksmīga un mēģina atbalstīt to nostāju, ka ir jābūt demokrātiskām vēlēšanām Baltkrievijā. Igaunija ir atbalstījusi arī Baltkrievijas opozīcijas situāciju starptautiskās organizācijās, piemēram, NATO Eiro drošības padomēs, atvainojos. Šeit šinī tēsanāksmē tad Baltkrievijas opozīcijas līderiem tika dots vārds, un viņi varēja iepazīstināt ar situāciju Baltkrievijā, vairot informatību par to, kas notiek viņu valstī. Un Igaunija ir, kā es jau teicu, atbalstījusi Baltkrievijas opozīciju. Es gribētu piebilst, ka jā, ir valstis, kas piemēro šo te vienotas piekritības principu. Es domāju, ka tas ir kaut kas mūsu tiesību aizsardzības iestādēm ir jāņem vērā, pamatojoties uz Latvijas likumdošanu. Bet es domāju, ka nebūtu prātīgi un pat liederīgi runāt tieslietu ministra vārdā vai iekšlietu ministra vārdā vai ģenerāla prokurora vārdā. Tas mums ir tāds strikts jautājums. Vārdu dodu Igaunijas dienas laikrakstam postiemies Evelīna Kaldoja. Lūdzu, Kaldojas kundze. I want to ask about the future. Es gribētu pajautāt par turpmākās sadarbības ziņojumiem. Tas ir kaut kas, ko Igaunija dara ar Nīderlandi un, teiksim, reizi divos gados, bet Latvijā tas ir noticis tikai 2010. Gadā vienreiz.
Un es sapratu vakardienas parlamenta runās, ka ministrs vēlējās runāja par šiem te sadarbības ziņojumiem ar Zviedriju un Nīderlandi, bet kāpēc mēs nerunājam par šiem te sadarbības ziņojumiem ar Latviju vai citām Baltijas valstīm? Es varu sākt ar atbildi. Ļoti labs jautājums. Jā, tas ir labs jautājums. Tad kāpēc mums nav šādu ziņojumu, ja mums ir tik daudz ideju? Jo mums ir tik izcila sadarbība, tik daudzās jomās. Jā, mēs ar Somiju šogad plānojam uzsākt jaunu ziņojumu, arī ar Zviedriju. Jo ir svarīgi, lai mēs uzklausītu tos cilvēkus, kas nav valdībā, tātad sabiedrību, lai redzētu viņu idejas, dzirdētu viņu idejas par attiecībām. Līdz ar to es domāju, ka šāda veida ziņojuma sastādīšana varētu būt ļoti pozitīva. Un varbūt mums ir jaunas vizionāras idejas, kas atbalstītu mūsu jau pašreizējo sadarbību. Nu, tad mēģināsim pieņemt kādu lēmumu diplomātiski un atklāti. Pamatojoties uz spiedienu no postimies, pamatojoties uz šo te grūto jautājumu, vai mēs varam vienoties, ka mēs tiešām izstrādāsim šādu ziņojumu un jautāsim savām atbildīgajām personām, lai tās to sagatavo. Redziet, jūs panācāt savu. Ja nu mums neizdosies, tad mēs atkal atsauksimies uz postimēs. Bet tiešām, es domāju, tas ir ļoti labs jautājums un jums ir tiešām taisnība. Mums šis ziņojums bija pirms kaut kāda laika. Un mums ir ļoti daudz sadarbības jomas, kā Eva jau minēja, digitālā joma, zaļais kurs, pārobežu sadarbība. Mums ir plaša sadarbība, un no šī te viedokļa es domāju, ka tiešām ir pienācis īstais laiks uzdot, sagatavot šādu te ziņojumu. Bet ja nopietni, tad jāsaka, ka šī sanāksmes rezultāti ir labi, un arī vēl viens ir labs. Liels paldies par šo. Tas ir labs rezultāts, un mēs prasīsim atbildīgajām ministrijām iesniegt priekšlikumu, tad kura iestāde no abām pusēm varētu būt atbildīga par šo ziņojumu un strādāt pie tā, un kādi būs termiņi. Un tātad mēs vienojāmies Estonian Postimes žurnālista vadībā, ka mēs šo te ziņojumu sagatavosim. Tajā brīdī, kad mēs sākam nodarboties ar... Es konferences, paldies. Vienkārši neļauj vairs runāt. Liels paldies.